Kaut kas jauns jāizdomā, jāpaplašinās. Un, jātais šovs, kādu vēlas redzēt skatītāji. Esam pietuvušies jau nākamajai cīņai. Cīņa notiks pēc boksa noteikumiem. Svara kategorija līdz 91 kilogramam. Smagais svars. Pirmais ringā tiek aicināts Vladislavs Ļemšā. Sporta klubs Olimpiskā cerība. Viņa treneris Ilja Žiļinskis. Visiem ļoti labs pazīstams boksers, kurš savu laiku diezgan labi boksēja gan amatīros, arī aizvadījis dažas cīņas profesionāļus. Lūk, arī pieminētais Ilja Žiļinskis, ļoti gudrs erudīts puisis, kā treneris arī ļoti kvalitīvi strādā. Puisis ir ļoti erudīts, arī es daudz reiz sazinos ar Ilju, prasu, kas tad jauns ir amatieru boksa virtuvē. Ilja daudz ko var pastāstīt, Ilja ir augstākā līmeņa treneris, bija augstākā līmeņa boksers. Nu, vismaz liekas, ka bija, jo nav teiks, ka Ilja nevarētu atgriezties. Bet šobrīd mūsu ekrānos Vladislavs Ļemšas pretinieks Algirdas Beniuļis no Kaunas. 2017. Gada, tātad šā gada Lietuvas čempions boksā svara kategorijā līdz 91 kilogramam. Šim sportistam aiz muguras 70 cīņas, 60 uzvaras. Algirdas ir ļoti slavens sportists. Slavens, nu, viņš ir savā veidā, varbūt ne viņš ir slavens, bet viņš ir slavens ar to, ka viņš bija iepīts vienā skandalozā notikumā, kas notiek 2016. Gadā. Horvātijā notiekušajā Eiropas čempionātā starp jauniešiem, kurā viņš boksēja ar vietējo sportistu Horvātu. Un brīdī, kad bija jāpaziņo uzvarētājs, tajā cīņā starp citu uzvarēja. Tiesneši gribēja atdot uzvaru lietuviešu sportistam. Horvāts satrakojās un brutāli piekāva ringa tiesas. Tas bija skandāls par visu valstu, par visu pasauli, par visu Eiropu. To skaļi runāja. Jā, nu, protams, Horvāts, kurš nakautēja tiesas, kurš pārstāvēja Poliju, tik diskvalificēts uz mūžu. Viņš vairs nekad amatieru boksā. Es domāju, mēs viņu nekad neredzēsim. Nu, jā, nu, savā veidā šis notikums radīja savu veidu populāru šim lietuviešu sportistam, kurš arī savu laiku ir piedalījies arī Eiropas čempionātā. Kā jau teicu, Eiropas čempionātā viņš ir, bet tajā Eiropas čempionātā jauniešiem viņš pie medaļas netika. Viņš arī pasaules čempionātā ir braucis, tur arī viņš bez medaļām palicis. Bet sportists ir gana spēcīgs. Nu, redzēsim, ko Algirdam Beniuļim pretī liks Vladislavs Ļemša. Ļemša, kā jau teicu, nāk no Rīgas, pārstāv boksa klubu Olimpiskā cerība. Sportists, Latvijas sportists, aiz muguras ir 30 cīņas, 20 uzvaras. Šā gada Latvijas čempionātā boksā svara kategorijā līdz 91 kilogramam Ļemša izcīnīja otro vietu. Tad kaklā kāra sudra medaļa. Ļemša ar uzņēmēju šobrīd ir līderlomu. Nu, dzirdam, ka aktivizējušies arī līdzjutēji. Skandina Latvija. Protams, savai ir jāatbalst. Kā jau teica, Beniuļis ir ļoti spēcīgs sportists. Kā jau teica, arī diezgan atpazīstams, tie, kas interesējās par boksu. Nu, vairāk es teicu, ne jau pats, bet ir skandāls, kurā viņš tika iepīts. Ne viņa vainas dēļ, bet jebkurā gadījumā tādā veidā arī šī boksera vārds izskanēja plašajā pasaulē. Jā, izlaida lietuviešu boksers Sitienu Malacis Vladislavs Ļemš. Jā, nu, Ļemš metās kā būlis priekš. Redzams, ka šis sportists ir fiziski ļoti spēcīgs. Tehniskā bāze, grūti pateikt, kāda viņam ir. Nu, kā jau teicu, Ļemš trenē neviens cits kā Ilja Žiļinskis. Manā skatījumā viens no labākiem šā brīža boksa treneriem Latvijā. Ļoti gudrs erudīts boksers. Es uzskatu, ka arī šis cilvēks, kā personība arī varētu celt, beidzot varētu sakārtot
arī Latvijas boksa virtuvi. Tāda arī ir Sergejs Voldins, un ceru, ka arī pieslēgsies Elis Mihaļenko, divkārtais Eiropas čempions ar profesionāļiem, teiksim tā, profesionālā boksa leģenda no Latvijas. Elvis 2005. Gadā savu profesionālā boksa karjeru noslēdz, bet Elvis vēl joprojām ir viens no slavnākajiem profesionālā boksa pārstāvjiem no Latvijas. Savulaik arī palīdzēja treniņu procesā Mairim Briedim. Tas bija ļoti interesants duets, kurā strādāja šābrīž Latvijas labākais profesionālā boksers ar, teiksim tā, ar vienu no pirmajiem un visu laiku arī Latvijas labākajiem profesionālā bokseriem. Un tas bija ļoti interesants duets, bet nu, viņš ir pajuts. Šobrīd Maira Briedi trenē Sandis Kleins. Fizisko sagatavotību nodarbojas Agris Freja. Maira Briedi ļoti laba komanda, ar viņu strādā. Līdz ar to arī rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Maira Briedis 1. aprilī kļuva par pasaules čempionu WBC versijā, kas ir viena no četrām prestižākajām versijām. Pirmais raunds noslēdzies, un izskatās, ka lietuvietim nemaz neklājas tik viegli. Manā skatījumā lietuvietis ir favorīts, vismaz uz papīru, kā jau teica lietuvietim, aiz muguras 80 cīņas, taču Latvijas sportistam par 50 cīņām mazāk. Abi šie sportisti šogad piedalījās savu valsts čempionātos Latvijas. Latvijas čempionātā izcīnīja otro vietu, savukārt Algirdas Benuilis, viņš tika šogad kronēts par savas valsts čempionu svara kategorijā līdz 91 kg. Prieks, ka šajā pasākumā ir augstākā līmeņa olimpiskā boksa sportisti pārstāvēti, viņi kā pringā priecē mūsu TV skatītājus, arī tos cilvēkus, kurš ir sanākuši, vēro šo pasākumu tiešajā no Jēkabpils sporta namā, bet mums priekšā otrais raunds. Redzat, ar Ļevišu uzņēmies līderlomu, ja turpina līderlomu, viņš arī bija pirmajā raundā, redzat, Ļevišu tāds agresīvs boksers, fiziski spēcīgs, redzam, labi kustās uz kājām, metās virsū kā būlis, viņš to izskatās, ka var atļauties. Lietuvietis tam nav gatavs, kā jau teica Lietuvietis. Ir daudz boksējis starptautiskā arēnā, liela pieredze, bet iespējams, ka lietuvietim, kuram ir diezgan laba tehnika, kā jau teicu, esam redzējis, nu vienu cīņu esam redzējis 100%, tā bija Horvātijā, kurā viņš uzvarēja 2017. Gadā, tā pati skandalozā cīņa, kurā viņa pretinieks tika diskvalificēts uz mūžu par uzbrukumu tiesnesim. Bet nu jā, tas tā ir vēsture. Ļevišs izskatās, ka viņš raksta jaunu vēsturi. Izskatās, ka Ļevišs parādīs to, uz ko neviens necerēja. Vismaz, kā jau teicu, uz papīriem, manā skatījumā Ļevišs ir, teiksim, galīgi no favorīts. Bet nu, to, ko viņš demonstrē ringā, viņš strādā kā pirmais numurs, pirmais raunds Ļevišs zīmē. Otrais raunds pagaidām arī aizrit par labu Latvijas sportistam. Redzat teritoriālais pārsvars, Latvijas boksera pusē. Latvijas iestums lievoja lietuvietu stūrī, lietuvietis izlaidz sitienu un burtiski. Ja nu uz emocijām, uz inerci satvēra savu pretinieku, izlaidz sitienu, uzreiz satvēra pretinieku. Kā sajūstams, ka būs ziepes, ja lietuvietis nebūtu satvērs, Latvijas sportisti, viņš būtu, teiksim tā, mēģinājis aizsargāties, būtu palicis iespiests. Stūrī, nu, tur varētu būt diezgan smagi priekš lietuviešu. Lietuvietis spiest skraidīt par ringu. Ļevišs kā kaķi spele, dzenā savu pretinieku par ringu. Viņi dzīvojas no viena stūra līdz otriem stūrim. Atkal lietuvietis. Nu, lietuvietis izskatās, ka nezin, kā boksēt ar Latvijas sportisti. Lietuviem nav šobrīd nav izdomāts tehnika, taktika, kā strādāt Latvijas bokseri. Lietuvietis ļoti pārdomā. Latvijas vairāk strādā uz spēku, redzat, izdara sitienu, uzreiz kliņšā klāt, atpūšās. Fiziski spēcīgs Latvijas boksers Vladislavs Ļevišs, kurš pārstāv sporta klubu Olimpiskā cerība Rīga.
aizvādījums lietu vietiem par griešanos. Nu, tas tikai muciskais, tas nav nekas būtiski. Eduard atkal kārtējo reizi, redzam, ka lietuvēs iespies ringu stūrī, nu redz, Ļevšu ļoti spēcīgs. Ļevšu Balkijus, nu šeit redzējāt emocijas, pirmais lietuvēts uzsita Ļevšam pakaus, un uzreiz emocionāli uz to atbildēja Ļevša. Nu, protams, šeit varēja arī jauties ringa tiesnes un varbūt arī sodīt abus šos sportis par tādu rīcību. Principā tas ir nesportiski, bet jebkurā gadījumā no emocijas sita augstvi un kā jau mēs redzējām iepriekšējās cīņās, uzvarētājs būs tikai viens. Kurš tas būs? Grūti pateikt. Šobrīd ļoti tuvu uzvarai pietuvojies Rīgas pārstāvis, olimpiskā cerība, sporta klubs Vladislavs Ļevša. Šogad Ļevša, kā jau teicu, Latvijas čempionātā, kurš notika pirms nedēļas, izcīnīja otro vietu, jebkārklā kā ar sudraba medaļu. Šobrīd mums ekrānos šā gada Lietuvas čempions boksā, svara kategorijā līdz 91 kg, Algirdas Baņjūlas. Noslēdzošais raunds. Atkal latviešu boksers. Zināgrasīvi metās virsū, neļauj atalpoties lietuvietim. Lietuvietis nespēj strādāt savā manierē, jo latviešu boksers viņam to neļauj. Lietuvietis vairāk spiež, redzat, un latvietim ir dzelžana aizsardzība, rokas visu laiku ir vietā, tur, kur tām jābūt. Bija arī, kad viņš metās, un spēcīgs sitiens izdara latviešu boksers, un viņš fiziski jūtam, kad ir ļoti spēcīgs, viņš iet klāt. Un fiziski vienkārši var spiest lietuvieti, kam lietuvietis nav gatavs. Lietuvietis grib tehniski boks. Redzat, ka lietuvietim jāsāk boksēt diezgan tād, primitīvi, un lietuvietim tas nesanāk. Lietuvietis grib tehniski boks, bet viņam to neļauj darīt Aleksandrs Ļevša. Aleksandrs, aizsardzījums Vladislavs Ļevša, viņam to neļauj darīt. Ļevša vienkārši spiež, boksēt diezgan primitīvi, tie pašā laikā efektīvi. Viņš principā neļauj strādāt, neļauj izvērsties lietuviešu bokserim. Lietuvietis arī, jā, Lietuvietis nespēja vispār neko izdomāt. Lietuvietis nepārtraukt spies skraidīt no ringa, izvairīties no cīņas, atbildot kaut kādiem precistīniem, kur lielākā daļa ielido blokā. Principā tas nav brīdis tam priekš Latvijas bokseri, bet Lietuvietis ir pakus. Šeit Lietuvietis izlaiž. Jā, Lietuvietis centās atbildēt uz precitieniem, bet tie pašā laikā nenoķēra mirkli un izlaida citiens. Tas, brīnumainā kārtā lietuvietis vēl turās uz kājām. Kā jau teicu, lietuvietim ir milzīga pieredze. Viņš arī startējis ir pasaules un Eiropas līmeņa sacensībās. Šā gada Lietuvas čempions, var kategorijā līdz 91 kg. Nu, redzam, ja tā salīdzina, Ļevša ir šā gada Latvijas čempionāta sudraba medaļnieks. Lietuvietis ir savas valsts šā gada čempions. Varam salīdzināt valstu boksa līmeni. Protams, tas ir nosacīti, jo varbūt tā, ka varbūt sportists vienkārši neiet. Ir tā, ka neērtāk sportisti ir. Izskatās, ka priekš lietuviešu bokseri Vladislavs Ļevša ir ļoti neērts. Es domāju, ka Ļevša ir vispār neērts boksers, priekš jebkur. Viņam, kā jau teicu, viņa boksēšanas stils ir salīdzoši primitīvs. Viņš boksē tā, kā viņam patīk. Viņš boksē ļoti daudz no aizsardzības, viņam dzelžena aizsardzība. Viņš iet uz priekšu, viņam tehniskais arsenāls ir pietiekami diezgan skops. Varbūt viņš nav skops, bet pagaidām Ļevša neko nerāda. Bet mums ir šeit Ļevša pēdējā momentā. Pēdējā epizodē parādīja, kad diezgan labi pārredz laukumu, pārredz savu pretinieku. Ien ir zem pretinieka padus, tas ir augstākā līmeņa boks. Tā boksā jābūt. Priecājas par savu audzēkni Ilja Žiļinskis. Apsveic. Apsveicam arī mēs Vladislavu Ļevšu, bet jāgaida oficiālais verdikts. Bet es domāju, tiesāšana šodien ir diezgan korekta. Un es domāju, ka arī šodien viss būs tā, kā tam ir jābūt. Uzvarētājiem
roka uzvara, kā uzvarētājiem roka tiks pacelt nevienam citam kā kluba olimpiskā cerība pārstāvim Vladislavam Ļevšam. Ringā tiek aicināts cīņas konferencē, kurš paziņos oficiālo tiesnešu verdiktu. Redzat, Ļevša ir pārliecināts, ka šī uzvarēs es arī. To Lietuvic arī vēl cer, šarī pacels roku. Jā, ja nu Lietuvietim liekas, ka viņu notiesāja, bet laikam Lietuvic pārāk daudz sitienas izlaidu, viņam vienkārši liekas, jo mēs pārši bijām acu liecinieki. Vladislavs Ļevša, viņš godam nopelnīja šo uzvaru, izcīnīja, tā kā tam bija jāizcīna. Nu, mūsu ekrānos Andrejs Akhmetovs, šā brīža profesionālā boksa federācijas prezidents, agrāk ļoti, ļoti talantīgs boksers. Savulaik arī, kad es biju maziņš, es speciāli gāju uz Rīgas manēžu, lai skatītos, kā Akhmetovs boksē, un, ja godīgi, neatceros, kā Akhmetovs kādreiz būtu zaudējis. Tiesa Akhmetovs nereizi, manuprāt, pat necentās kvalificēties uz olimpiskajām spēlēm, bet šis boksers. Tajā laikā, kad viņš bija topā, viņš varēja nokļūt jebkur un boksēt jebkuru līmeni un sasniegt jebkuru augstāko virsotni. Tradicionālā sportistu, karsēju meiteņu un arī oficiālo personu fotografēšanās brīdis, bez tā nekādīgi nevar. Atmiņai kaut kas ir jāatstāja. Fotografijas mums to arī. Par to arī kalpo, kā atmiņas, vizuālās atmiņas, arī video par to liecina.